Tuvākajā laikā es redzu iespēju un vēlēšanos, lai cilvēki iesaistītos. Cilvēku iniciatīvas atgriešana Ventspilī, kas mums ir pilnīgi pazudusi. Un mums vajadzētu iesaistīt visus mūsu iedzīvotājus daudzu jautājumu lemšanā. Tas būtu pirmais tuvākā laika pasākums, ko mums kopīgi vajadzētu, lai visos svarīgajos pilsētas projektos piedalītos aptaujas veidā visi iedzīvotāji. Nevis mēs rīkojam formālu sabiedrisko apspriešanu, uz kuru neaiziet neviens, jeb labākā gadījumā 2 iedzīvotāji. Un līdz ar to neko nevar panākt. Mēs esam pietiekami savu laiku vākuši, es domāju, iedzīvotāji parakstus par dažādām iniciatīvām, kur tās iniciatīvas ar daudziem tūkstošiem parakstu, kur tās ir palikušas. Tas būtu tas, kas mums būtu jāizdara tuvākajā laikā. Lielākais Ventspils potenciāls ir mūsu cilvēkos, sākot no bērnu dārza un beidzot ar senioriem. Mūsu lielākais potenciāls ir mūsu uzņēmējos, kas rada iespēju šeit labi dzīvot. Mūsu lielākais potenciāls ir osta, kas vienmēr ir bijis potenciāls, un ļoti ceru, ka tāds būs arī nākotnē. Potenciāls, kā es to redzu, ir arī turisma attīstībā. Un turisma attīstībā ne tikai vasarā, kad atbrauc turisti, un vasara pie mums ir ļoti īsa, bet lai turisms būtu ziemā, lai būtu apmeklētas kultūras iestādes, un mēs to visu varētu veidot